Šīs ir pieci. Un pulksten 10:33 minūtēs arī raidījums Homo Ekos ir klāt kā katru sestdienu, un šis ir ļoti neparasts raidījums, kurā mums tāds kā samainīts lomas nedaudz ir sanākuši. Šodien pie mums ciemos kā viesis arī kādreizējā mūsu raidījumu Homo Ekos vadītāja Sandra Kropa. Sandra, labrīt! Labrīt! Sandra Kropa, vidus žurnālista Latvijas Radio 1 un projekta Klimata galā labas gribas vēstnese. Sandra, nu prieks tevi redzēt. Man šodien. Prieks arī būt šeit, šajā pusē. Viesa statusā, jā. Un arī mums ir otrs viesis šorīt, Dana Zālīte, beigus mediju un žurnālistikas fakultāte Vidzemes augstskolā. Dana, labrīt! Labrīt! Dana, nāc droši tuvāk mikrofonam, lai mēs visi tevi labi dzirdam. Nu, šodien mēs runāsim par tādu tēmu kā vidus žurnālistiku. Jā, pēc pieteikuma varēja just, ka kaut kas ar žurnālistiem tā kā vajadzētu būt saistībā. Kaut kas šorīt ir mazliet citādāk. Mēs vienmēr runājam par vidi, par to, kas notiek ar to, kā mums ikdienas klausītājiem un ikdienā dzīvojošam Latvijā cilvēkam ar to sadzīvot, par to piedomāt, bet mēs nekad nerunājam par to, cik tad ir lielas iespējas par to runāt plašāk sabiedrībai un kādas ir iespējas Latvijā izaugt par vides žurnalistu. Un es gribētu sākt patiesībā šodien ar Dānu sarunu, jo Dāna, nu pats, kā saka, no universitātes solo un plāno savu ceļu šajā virzienā. Jā, tieši tā. Un pastāst, kādas ir tavas prognozes un kā tu redzi, vai Latvijā ir vieta vides žurnalistam? Nu, vieta noteikti, īstenībā ļoti daudz brīvas vietas, tāpēc, ka Latvijā tā vidus žurnālistika nemaz nav attīstīta. Tas mums ir pāris, mums ir ļoti maz tie mediji, kas par vidi vispār runā, tā kā iespēju lauks ir, bet, nu, jāapzina vēl. Es saprotu, ka Vidzemes augstskolā specializācija konkrēti uz vidas jautājumiem nav patreiz. Nē, nav. Un nekur arī Latvijā nav tāda konkrēta, vai būtu vidas žurnālists vai zinātņu žurnālists, tāda nav. Nu, tad es domāju, īstais brīdis jautāt Sandra, kāda ir tava pieredze, vai tā ir, kā mēs ar Danu patreiz runājam? Jā, vienīgi es gribētu piebilst arī to, ka nu, it kā mums nav tāda specializēto vidas mediju. Tā ir tiesa, nu, ir daži, protams, tur ir žurnāls, ir daži raidījumi, kas par vidi vairāk runā, bet man liekas, ka tā tendence, kas nepamatot ir aizmirsta, ka vidas jautājumi jau patiesībā ir tie, kas ir integrēti, un viņiem būtu jābūt integrētiem jebkurā mēdījā un jebkurā saturā, jo stāsts par vidi jau nav tikai stāsts par dabas aizsardzību. Stāsts par vidi ir stāsts par ekonomiku, stāsts par vidi ir arī stāsts par sociāli kādiem aktuāliem tematiem un jomām. Un tieši tas, uz ko vides zinātnieki parasti arī mēģina virzīt gan studentus, gan pārējo, saka, nu, bet saprotiet, ka tā vide nav tikai dabas vide. Un tad jau es varētu teikt, ka jā, par vidi mēs varam runāt jebkurā radiostacijā, jebkurā žurnālā un jebkurā televīzijas kanālā. Nu, tas mans stāsts īsumā ir tāds, ka es studēju līdzīgi kā Dāna medijas, es studēju žurnālistiku Latvijas universitātē nu jau pirms daudziem gadiem. Es pabeidzu šo universitāti, šo fakultāti sociālo zinātņu, un tad tajā brīdī, jā, es biju specializējusies žurnālistikā, bet, protams, ne par zinātni žurnālistiku, nekur nu vēl vidas žurnālistiku, tajā brīdī man pat pašā intereses nebija, teikšu, kā ir. Un tad, kad es sāku strādāt Latvijas radio un veidot raidījumu zināmais nezināmajā par zinātni, es sapratu, ka tajā daudzo tematu lokā ir temati, kas man ir sirdī tuvāk, un tie bija vides temati, un tad es iestājos tagad ģeogrāfijas fakultātē un mācos maģistratūrā vides zinātni. Un es atkal students, ko? Esmu atkal students, jā. Un līdz ar to es teiktu, ka praksē jau tu kļūsti it kā par to vides žurnālistu, bet tad atkal ir tāds pamatots jautājums, kurā brīdī es drīkstu sevi saukt par vides žurnālistu, ja es vienkārši rakstu par vai runāju par šiem jautājumiem, nu vai es tā kā skaitos vai nē. Nu, neviens jau nedod apliecību vidus žurnālists, ja, un es skatījos, ka pasaulē, kur var mācīties šīs lietas, tas tik un tā ir parasti, jā, kaut kur kā vides un komunikācijas vai žurnālistikas kaut kādās fakultātēs, kā atsevišķu daļu, un tad varbūt tur Kanādā, ASV, Lielbritānija ir valstis, kurās ir iespējams kaut ko pamācīties, bet lai teikt, ka ir tāda speciāla programma tikai vienīga zinātnes vai vidus žurnālistiem, nu tā nav. Man arī jautājums, kā tas izskatās sēžot universitātes solā, tad, kad tu vēl studē medijus, ja? Vai šķiet, ka pabeidzot mediju un žurnalistikas fakultāti, tu tiešām esi gatavs strādāt žurnalistikā, vai tomēr tas, ka tev nav bijusi specializācija konkrētā jomā, tev īsti nu, tā kā nepalīdz un sanāk, tu esi tā kā varu visu, bet īsti nevar neko. Nu, protams, ka bez tās pieredzes tu nevar neko, bet es atkal neteikšu, ka mediju studijas neko nedod, nē, tās dod pamatzināšanas par to un arī praksi kaut kādu, kā rakstīt kaut vai ziņas, kā rakstīt vai veidot intervijas,
kaut kādu pamatlietu izpratni jau tā kā dod. Strādāt informāciju. Kā strādāt informāciju? Jā, tas ir daudz, varbūt kā arī būt kritiskam nedaudz pret informāciju, bet tas atkal, cik daudz tu tajā studiju procesā ieguldi no sevis, ja, un cik daudz tu pieliec klāt to savu interesi, ja, jo neviens tā vienkārši uz paplātes neko nedod. Pēc tam, man liekas, tikai un vienīgi pašu interesi un darbs. Es joprojām atceros vienu no pirmajām konferencijām, kuras aizbraucu kā žurnāliste uz Norvēģiju, un tur bija par dabas daudzveidību konvenciju saistībā. Un tajā brīdī es nesapratu pilnīgi neko. Es domāju, kā vispār es te varu kaut ko sakarīgu cilvēkiem pēc tam pastāstīt Latvijā. Un tur to aptver, cik maz tu zini, un tu sāc pats vienkārši rakt, nu tā vienkārši valodā sakot. Sāc pats. Un tad tieši tā, un tagad es domāju, ak, Dievs, kā es to varēju nezināt pirms tik daudziem gadiem. Dana, kāda ir tava sajūta, ja šodien tev būtu jāliec iekšā kādā mēdijā uzreiz strādāt praktiski, vai tev šķiet, ka skola tev ir gana sagatavojusi, vai tomēr nepieciešams būtu kādas papildu zināšanas? Nu, man liekas, īstenībā Vidzemes augstskola diezgan labi sagatavo studentus, jo mums ir 4 gadu studijas un katru gadu bija prakse. Tā kā katru gadu bija tā iespēja iet un kaut kur, nu tas ir atkarīgs no pašu studentu, ko viņš meklē un ko viņš darīja. Un arī par to pašu vides žurnālistiku studiju procesā, nu tas arī ir no, piemēram, man tas interesē jau no pirmā kursa, un tad es arī centos tos vides tematus iepīt visos savos studiju darbos, nu katru gadu mums ir kursa darbs jāraksta, tad es arī, nu tur, ko vidusskolā domā par klimata pārmaiņām, kaut kā vai par vides organizācijām, nu kaut ko tādu visu laiku. Faktiski pati sev tā kā atrod veidus, logus, kuros iepīt sev interesanto tēmu. Jā, nu to es arī centos darīt, tāpēc, nu, nu par to pašu vides komunikāciju, es daudz ko skatījos, lasīju, bakalaura darbā rakstīju arī, tā kā, jā, no tā jau tu vari to, tā kā, jā, integrēt studiju procesā. Nu ko, 20205500, ja kāds no jums, dārgie klausītāji, arī dzene interesējas par tēmu vides žurnalistika, iespējams, kāds no jums līdzīgi kā Dana plāno, ka nākotnē varētu ar to saistīt savu ikdienas darba vidi. Rakstiet mums 20205500 vai Twitterī @5LV. 10:42 minūtes un raidījums Homo Ecos ir ēterā un arī šodien runājam par ļoti interesantu tēmu par vides žurnalistiku. Ar mani kopā šodien Dana Zālīte, topošā vides žurnaliste un Sandra Kropa, jau esošā un arī dzen žurnalistikas balvu saņēmusi. Jā. Žurnalists Latvijas Radio 1 pastāst pārsvārdos par žurnalistikas balvu, vai tā bija saistīta arī ar vides jautājumiem? Ja tu domā to Eiropas žurnalistikas balvu, nē, tā bija saistībā ar astronomijas jautājumiem, bet tāpat nav īsti saistībā ar Latvijas Radio darbu. Tas bija vienkārši atsevišķa publikācija, ko es uzrakstīju vienam britu portālam, jo tur nevarēja no Latvijas īsti piedalīties. Tāpēc, ka vienu laiku, jā, es savu zinātni žurnalistikā daudz par astronomiju runāju, tad viens laiks bija, ka es braucu uz visādām interesantām vietām, lieliem teleskopiem. Tas ir mazliet par to, bet runājot ar citu par astronomiju un vidi, kur tas tomēr ļoti saistīts, man tas, kas ļoti uzrunā un arī runājot ar cilvēkiem, kā vidi žurnālistē, liekas tāds ļoti skaists mediju teorētiķa. Maršala Maklona citāts, kurš teica, ka nav uz kosmosa kuģa zeme vietas pasažieriem, viss ir tikai apkalpas locekļi. Tas ļoti, ļoti slavens teiciens. Un tad es tā paskaties, bet tiešām jau skatās uz mūsu planētu kā tādu kosmosa kuģi kaut kur, kas te mums orbītā, jā. Ļoti trauslu īstenībā sistēma, no tajā pašā laikā ļoti, ļoti stipra sistēma, tad mēs visi nedrīkstam būt tādi pasīvi, gaidītāji, ka kāds kaut ko mūsu vietā izdarīs, valdība vai vienalga kāda organizācija vai zinātnieki vai vides aktīvisti. Jā, man te pienākas būt, jā, un man tas lika aizdomāties un arī veidot daudz vēstījumus vides žurnālistikā, kāpēc tieši man, tev, Danai, vienalga visiem, kas mums arī šobrīd klausās, ir kaut kāda loma šobrīd uz šīs planētas, jā, un tad, kad skatās un cilvēki saka, nu tāpat jau viss iet uz grunti un planēti iet uz bojā, ja, nu ko tad mēs varam darīt agrāk vai vēlāk gandrīz, ja? Es teicu, ka ir vērts darīt tajā brīdī, kad painteresējamies par dažādām lietām, kā cilvēki strādā un domā, lai kaut ko saglābtu. Nu, es nezinu, vai tā ir ar vien jaunas pieejas, ko darīt ar enerģētiku, ko darīt ar degvielu, ko darīt ar mūsu patēriņu, ko darīt ar ražošanu. Jo šobrīd ir daudz labi piemēri, kas pasaka, kāpēc mēs aizvietojam pusi no ražošanas cikla ar kaut ko citu, piemēram, pārstrādājot konkrēt otrreizēju materiālu. Un mēs sakām, bet mums ir ieguvumi, mums ir cilvēki, kas domā, ko darīt ar to kosmosa kuģi, lai mēs neietu bojā. Un tad vienkārši, man liekas, vidas žurnālis,
ir tas, kurš izgaismo to aspektu, kad mostamies, mēs varam būt nevis pasīvi vērotāji, bet arī aktīvi dalībnieki. Ja? Jā, galā neviens no mums nav nopircis to VIP biļeti. Tieši tā, jo tādas vispār tur nav, sāksim ar to. Un starp citu, man bija viena ļoti interesanta saruna ar vienu īstu kosmonautu, un es viņam prasīju, kas tad ir laba apkalpa kosmosā, viņš teica komandas darbs. Un man liekas, ka runājot par vidas jautājumiem, komandas darbs ir tas, kas mums trūkst, un tieši mēs kā komandas locekļi. Man liekas, ļoti skaista un iedvesmojoša tēze, un Dāne, es gribēju jautāt tev, varbūt tev, tu man piekritīsi, ka vidas žurnālistam jābūt tam, kurš galvenais māk iedvesmot cilvēkus ikdienā domāt par šiem jautājumiem. Jā, es domāju noteikti, jo tā pats vidas komunikācijas process, domāju noteikti vairāk nevis tikai tā informācijas došana, bet nu, tiešām kaut kādas tādas vienotās apziņas veidošana un cilvēku kaut kāda ievirzīšana, nevis tikai, ka viņam pasaka, kaut kas ir slikti vai es nezinu, tur ūdens līmenis ceļās, okeānos un viss ir ļoti briesmīgi, bet tu kaut kā mēģini to gaisotni veidot kaut kā tā. Man interesē arī tev kā cilvēkam, kas plāno šajā profesijā stūrēt nopietnāk. Vai tu redzi kādus caurumus mūsu informācijas apjomā, kas ir pieejams, kas tiek pasniegts cilvēkiem, kaut kādas konkrētas lietas, par kurām tu vēlētos runāt vairāk? Ja, tieši caurumi vidas informācijā? Jā. Maz ir tās informācijas, nu, piemēram, skatoties to pašu panorāmu, to informāciju neseņem. Tas varbūt ir tas galvenais, jā, tas caurums, ka tā informācija nav iepīta, kā viņai vajadzētu būt kaut kādos jautājumos, arī tajos ekonomiskajos, politiskajos, bet tas ir nodalīt. Ja tev interesē, piemēram, vide, tad tu skatīsies, tu zini, ka jā, kad tur būs konkrēts raidījums, kur tu varēsi to paskatīties, vai ir konkrēts viens izdevums, kur tu varēsi lasīt, bet tikai tad, ja to pašam interesē. Faktiski jā, ja tu esi zaļi domājošs cilvēks, ja tu esi tas, kurš lasa National Geography, tas, kurš klausās atbilstošs radio raidījums ar Sandras Kropas dalību, ja, tad arī tu nu, esi tas, kurš faktiski ir informēts, ja, un pārējie mēs tā kā, ko pārējie? Pārējie vēl nav aizsniegti. Nu, pārējie saņem kaut kādas tās informācijas druskas, kas atlec varbūt kaut kur, nu, jā, kas no, varbūt no žurnālistiem, kas to tēmu nepārzina, un tad viņi ir kaut ko pasaka, un varbūt viņi nemācēja ar to informāciju tikt īsti galā, kā viņiem būtu tā informācija jāapstrādā, un tad tu beigās tas cilvēks saņem kaut ko greizi un nepareizi saprast, un nu, pilnīgi. Galīgi, jā, ārkārtīgi daudz jau arī pretrunīgas informācijas, kaut vai par pašām klimata pārmaiņām, vai tad tās ir gal galā cilvēki izraisīts, vai vienkārši pasaulē ir savs. Bet redziet, man liekas, mēs apstājāmies vienmēr pie tā, nu ir vai nav, no vienas puses, un kāda starpība ir vai nav tajā aspektā, ja tās notiek, un par to šaubu nav. To, ka tas ir dabīgs process, arī šaubu jau nav. Cita lieta, ka mūsu ir daudz, nu nekad uz planētas šīs nav dzīvojuši tik daudz cilvēku, ar tik daudz patēriņu vajadzībām, ar vienkārši atkritumiem, ko mēs radām, un tas ir tāda ķēde, kas vienkārši viens posms ietekmē visu laiku otru posmu. Un to, ka tās klimata izmaiņas notiek ļoti, ļoti ātri šobrīd, un tas process ir vienkārši pātrinās, un tur ir galvenais jautājums, tiek vai netiek līdzi ekosistēmā daudzi posmi tām ļoti ātrajām pārmaiņām vai spēj evolūcijas ceļā pielāgoties. Protams, te var teikt, kaut kas izmirs, kaut kas neizmirs, un ir tā saucamē ieguvēja zaudētāji dabā arī no klimata izmaiņām, nu, ja tā īstermiņā mēs skatāmies, ja? Bet man liekas, tur tas žurnālisti arī kļūda ir tāda, ka mēs, nu, tad apstājāmies pie tā, ir vai nav klimata izmaiņas. Man ļoti patika vien tāds ironisks komiks bija par klimata samitu, tas gan nav par Parīzes tuvojošo samitu, tas ir tāds vecs, bet ļoti, ļoti aktuāls, kad viens uzstājās klimata samitā un stāst, un tad tā tēmas tur ir tīrāka vide, tīrākas gaisa pilsētās, energo neatkarība. Nu, virkni tādas ļoti, ļoti labas ieguvumas ikdienā, ja? Un tad ir viens publikā, kas pieceļās un saka, bet jā, nu tās klimata izmaiņas patiesībā ir tāds liels fars un mēs būsim radījuši labāku pasauli kā vārdā, ja? Un tad tā liekas, nu, bet tiešām mums ir absurdi, mēs varam radīt tīrāku, labāku pasauli mums apkārt, mēs varam radīt enerģiju, kas nerada nenormāli daudz izmešu un atkritumu un mēs vienkārši tīram savu māju, es teikšu, kā ir, ja? Un nevis vienu istabu, bet un pārējais aizmirstot, bet visu kopā. Un mēs bļaujam, ka varbūt, ka nav vērts, bet kā var nebūt vērts? Tā man ļoti patika salīdzinājums ar savu istabu un savu māju. Jā, nu, bet iedomājies, ja tu tīrīt tikai vienu istabu un pa pārējām staigāt un tās netīrīt. Tā, diemžēl, mazliet dažreiz tā mums sanāk ar savu lielo māju. Dreiks maza muzikāla atkāpa un tad jau turpinām mūsu šīs dienas Homo Ekos. 10:53 minūtes, pēdējās minūtes mūsu Homo Ekos raidījumā. Šodien mēs runājam par vides žurnālistiku. Varbūt meitenes pāris soļi
Tātad pārdomas jūsu par to, kas būtu pirmie soļi jaunietiem, kam interesē šī sfēra. Droši vien, Dani, es gribētu sākt ar tevi, varbūt tev ir konkrēts plāns, kā tu redzi savu attīstību šajā sfērā. Nu, visnībā nu, vienkārši ir kaut kas jāraksta un kaut informācija jādara. Sākumā es domāju, tas ir, ja nav iespējas iegūt konkrētu šo izglītību, tad ir jāizglītojas pašam. Pašam jālasa, pašam jāstās, jāinteresējas, jābūt erudītam par šo jomu, bet es domāju, ka noteikti nepieciešama arī papildus žurnālista izglītībai klāt noteikti, vai tā ir vides zinātne vai ģeogrāfija, vai kaut kur aizbraukt uz kādu citu valsti un mēģināt šajā te konkrētu programmā pastāvēt. Man jautājums varbūt, ka otrādāk, varbūt, ka nav vajadzīga obligāta žurnālista izglītība, bet vienkārši vajag profesionālo izglītību vides jautājumos un tad jau pamazām kā saka, darbojoties atradīs veidu, kā runāt par tām lietām, ne? Nu, man liekas, provokatīvs jautājums. Ne, man liekas, tas ir par vairāk jautājums par katru personību, jo ja tu esi tas cilvēks, kuram ir talants, nezinu, uzrunāt cilvēkus vai veidot vēstījumu saprotamā veidā vai, nu, protams, prakses laikā apgūstot tur vairāk ziņu rakstīšanas princips, tas ir pats par sevi jā, vai vēl kaut ko, tad jau, protams, tu vari būt biologs, tu vari būt geologs, tu vari būt geogrāfs, vispār vari būt no jebkuras jomas nākdams inženieris kaut vai, ja? Un ja tev tas interesē un ja tā ir joma, kas tev 100% interesanti, tev par to deg acis, tu noteikti atradīs tajā kaut ko interesantu, tā lai par to pavēstīt arī citiem. Tā kā es teiktu gan, nu mans ceļš bija no tās otras puses, ja jūs esam žurnālisti, tu iemācies vispārīgas lietas, tad pēc tam paskaties, sajūti, kur ir tā joma, kas tev vairāk vilina, un tad, kad tu tajā esi iekšā no viena žurnālisti, protams, ka nepietiek, tev patiesībā ir jāsāk studēt vai akadēmiski vai neakadēmiski cita lieta. Jautājums, protams, ja tu tā neakadēmiski tam pieeji, tad ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgam, ko tu īsti lasi tā internetā un ko tu studē, tā, jo tev jābūt atrast? Ļoti kritiskam, ja? Un kā tāpēc, atrast pareizus informācijas avots? Nu, man pašai liekas, tev jāmācās kaut kādas pamatlietas par tām, nu, nezinu, ja mēs runājam par zivju resursiem kaut kādiem un vēl kaut ko nozvejas kvotām, nu būtu vērts painteresēties, kā īstās zivis dzīvo, kāds ir to cikls, kā tās veidojas, kas ar tām notiek, kādi faktori ietekmē jūrā procesus un konkrētās zivis sākot no ikru, nezinu, neršanas vietām un slāni, kur tas ir, nav iespējams, tie ir bioloģiski. Pēc tam tu saproti, tad, kad tu lasi informāciju, vai tas ir kaut kas, kam es varu ticēt, vai kur ir vērts tālāk painteresēties, vai tas jau pašā būtībā ir nepareizi kaut kas tur sarakstīts, jo, nu, man liekas, ir jābūt pamata izpratnē par procesiem dabā, par procesiem vidē, un tad uz tā bāzes tu vari tālāk atlasīt daudz ko un interesēties, un pats galvenais atslēgas vārds, man liekas, ir interesēties. Man šeit ļoti daudz arī klausītājiem šis atslēgas vārds interesēties ir, bet tomēr mazliet tādā virspusējā formā mēs atveram vienu rakstu internetā un saprotam viss, vairs mēs neēdīsim lašas. Nu, tur ir tā otra lieta, ko mēs tev mazliet runājam pie izslēgtā mikrofona jau, ja, ka mēs radām arī tādus stereotipus, vējam tādus galējos ceļus. Es arī, man patīk lidot ar lidmašīnu, man patīk ceļot, man patīk braukt ar auto, man patīk laiku pa laikam apēst arī gaļu. Un tomēr tu atļaujies pats vidus žurnālisti. Tagad visi žurnālisti, tagad vidus aktīvisti var teikt ārprāts prom, ja? Bet, nu, man liekas arī iet to vidusceļu nebaidīt cilvēkus un neteikt tagad ejam atpakaļ kaut kādā varbūt attīstībā un nelidojam vairs ar lidmašīnām un vairs vispār nekomunicējam ar saviem draugiem un paziņām ārpus Latvijas citādāk, ja? Nu, tas, man liekas, nu, nav īsti tas ceļš, kas jāiet. Ja es esmu vidus žurnālistikā, tad es mēģinu darīt visu iespējamo, lai es varētu parādīt cilvēkiem, ka ir arī cits ceļš, kā būt vidēji draudzīgiem, nu, piemēram, skaidrot un mazināt bailes par to, kas ir kāda cita alternatīva enerģijas avota. Jā, ja mums ir dažāda informācija par to, vai elektroauto ir vai nav vidē draudzīgi, jo akumulators redz tiek ražots tā, ka tur vidi tiek piesārņot vairāk nekā izmeš, kas pēc tam rastos. Nu tad es eju un skaidroju un mēģinu atkal izzināt un runāt ar profesionāļiem, kas īsti tur notiek un ko darīt, ja šāda problēma ir un kā nākotnē šīs tehnoloģijas varētu attīstīties. Un vairāk, man liekas, cilvēkus nomierināt un skaidrot un izglītot ir tas manu vismaz misija. Nevis pateikt, to ēd un to neēd. Jā, Dana, vai tu pievienojies? Jā, es domāju, ka vienkārši nevis tiešām jānevis biedēt cilvēkus, bet nu, tajā pašā laikā arī parādīt, ka ir citas iespējas. Nu jā, pa to pašu lidmašīnu, jā, nelido varbūt tik daudz ar to lidmašīnu. Nu, kaut ko vajag tomēr samazināt. Es tomēr domāju, ka... Varbūt ejam un prasam, ko mēs varam darīt ar avio degvielu, kā mēs to varam padarīt videi dzinējiem lidmašīnām draudzīgāku. Varbūt ejam un prasām atbildību no tiem, kas plāno dažādas reises, ja kā tie tiek saplānoti, kuras lidmašīnas lido un cik bieži. Man liekas, tas ir tas ceļš. Varbūt tas ir naivi, bet man liekas, tas ir vienīgais risinājums šobrīd. Vai ir tāda vides zinātne?
kur ir vides laboratorijas, kurās tieši pēta tieši vides jautājumus, kā ķīmiski uzlabot un fiziski. Nu, redzi, tas jautājums ir baigi plašs šobrīd, jo vides zinātnie ir nu, ļoti dažādos slāņos, un patiesībā jebkurā laboratorijā, var teikt, ir arī vides zinātnes daļa, bet tā, lai kāds veiktu tagad eksperimentu ar lielu ekosistēmu, nu, visi jau smējās, ka mēs šobrīd piedalāmies lielā eksperimentā, ko sauc par globālo sasilšanu, vai ne? Bet ne, ir arī vides zinātnieki, kas pieņemsim paņem ezaru un skatās, ko, kurā brīdī, kāda ir situācija pirmkārt, kas notiek, ja tāda tipa zivis pavairo vai tās samazinās, kas ko apēd, kāds ir, nezinu, barības vielu daudzums, kas to ietekmē, kādi piesārņojuši avoti, kas būtu jāievad varbūt konkrētā ekosistēmā dabīgs, lai, piemēram, mazinātu kaut kādu tur barības vielu daudzumu klātbūtnē vēl kaut ko. Nu, tādas lietas notiek, bet es teiktu, ka tāda vides zinātne ir, tā ir ļoti, ļoti plaša un es gribētu teikt līdz galam nepareizi daudzu prātos saprasta. Man liekas, ka vidas žurnālists sanāk ir līdzsvaru meklētājs. Man liekas, jebkur žurnālists vismaz nu, vajadzētu būt līdzsvaru meklētājiem. Un kā lai atrod to objektīvo realitāti ir arī neatbildams jautājums, vai ne? Nu, tā es domāju, uz vēl vienu pusstundu mums jāpasēž, mēs varētu par to arī parunāt. Vēl kādu novēlējumu varbūt jaunajiem censoņiem, kas cer patiešām attīstīties šajā sfērā? No manas puses ir tās degošās acis teikt, tas, ja tev tas tiešām interesē, tad tu nežēlosi darba stundas, nedz darīt šo darbu, nedz arī interesēties par to, jo, ja tu gribi darīt tā no sirds, nu ir jāinteresēs un jālas, un dažkārt jālas sarežģīta materiāla un jāiedziļinās lielā zinātnē. Es teiktu, jā, atrast jomu, kas tev tiešām ļoti patīk, un tad darīt visu iespējamo, lai tajā darbotos. Dan, un kāds ir tavs novēlējums, un varbūt arī sev pašai savā ziņā? Es domāju, tas būtu nepadoties tajā visā informācijas plūsmā. Nu, piemēram, ja es vēlos būt vidas žurnālists, tad man nevajadzētu kaut kā varbūt padoties, aiziet rakstīt kaut kādu tikai par kādiem ekonomikas jautājumiem. Nu, kaut ko, kas īstenībā neinteresē. Tikai tāpēc, ka nav tas viens lauciņš atvērts, kuris varu tikai nu, tās visas zaļās lietas rakstīt. Nu, tā. Tomēr turēties spītīgi pie savas jomas. Es domāju, un tad jau ka jā. Pamazām palielināt šo iespēju pašam rakstīt sev par interesējošām tikai tēmām. Vai tomēr varbūt ir labi, ka vidas žurnālists spēja rakstīt arī mazliet par ekonomiku? Protams, ir jāinteresējas par visiem jautājumiem, jo tas ir tie jautājumi pilnīgi viss ir saistīti. Viss ir saistīts ar vidi, tomēr visam pamatā ir tie klimata jautājumi, vidas jautājumi. Bet nu, tomēr atrast tā, ka ja ir kaut kāds tas viens raksts par ekonomikas jautājumiem, tad tas, tad tu... Nu, lai nav tā, pretī likt arī otru rakstu par vidas jautājumiem. Mm-hmm. Es labāk tajā ekonomikas rakstā saprast, par ko tad mēs īsti runājam un saprast, ka mēs runājam par vienu un to pašu. Un es domāju, ekonomika un vide, ka tas ir pretstats, tas ir viens no izplatītākajiem, manuprāt, mītiem, kuru mēs, diemžēl, turpinām kultivēt. Jā, ir ekonomiskās darbības, ir agresīvās darbības, kas nav savietojamas, bet tāpēc ir tāds vārds, kas daudzus biedē, ilgtspējīga attīstība un droši vien ir novazāts tagad daudz un dikti, bet tas patiesībā ir stāsts par to, kā savietot ekonomiskās izaugsmas rādītājus ar to, ka tu nenodar pāri dabai. Nu ko, es ceru, ka mums būs vēl daudz vidas žurnālisti, kas spēs mūs izglītot par šiem jautājumiem, modināt mūsu uztveri. Paldies jums, meitenes, ka bijāt ar mums šorīt Homo Ecos, arī Aiga Balodas sūt mūsu sveicienus. Meitenes, jūs esat foršas, laba saruna, paldies. Paldies visiem klausītājiem, kas bija ar mums kopā. Es ar jums kopā būšu līdz pat pulsen 12. Tu klausies 5 LV.